Kad 26. oktobrī 7. līdz 12. klašu skolēniem sākās attālinātās mācības, Jēkabpils pilsētas pašvaldība pieņēma lēmumu atbalstīt tos skolēnus, kuriem klātienes mācību laikā parasti tiek nodrošinātas brīvpusdienas. Gan pirmajā, gan otrajā attālināto mācību nedēļā šiem skolēniem vai viņu vecākiem tika izsniegtas pārtikas pakas. Tagad, kad valstī izsludināta ārkārtējā situācija un ir zināms, ka attālinātās mācības turpināsies vismaz līdz 6. decembrim, vietvara maina un paplašina atbalsta veidu. Jēkabpils pilsētas domes sēdē nolemts, ka turpmāk pārtikas paku vietā tiks izsniegtas dāvanu kartes pārtikas preču iegādei. Līdzīga sistēma Jēkabpilī bija spēkā arī šī gada pavasarī, kad attālināti mācījās visu klašu audzēkņi. Pilsētas domes vadība uzsver, ka atbalsta veids ir mainīts, ņemot vērā pozitīvo pieredzi ar dāvanu kartēm pavasarī, kā arī to, ka daļa vecāku šobrīd nav apmierināti ar pārtikas paku sistēmu. Noteikts, ka dāvanu kartes pārtikas preču iegādēji varēs saņemt reizi mēnesī, kamēr vien izglītojamajam būs spēkā attālinātās mācības, pašizolācija vai mājas karantīna. Vienas dāvanu kartes apmērs skolu audzēkņiem būs 30 eiro mēnesī, bērnu dārzu audzēkņiem 15 eiro mēnesī, bet tad, ja palikšana mājās būs spēkā īsāku laika periodu nekā viens mēnesis, tad dāvanu kartes apmērs tiks noteikts proporcionāli nedēļu skaitam, kurā pastāvēs konkrētie apstākļi. Pabalsts būs spēkā izglītojamajiem, kuriem noteiktas attālinātās mācības, pašizolācija vai mājas karantīna un kuri atbilst noteiktām mērķa grupām. Dāvanu kartes pienāksies visiem pilsētas bērnu dārzu audzēkņiem un pilsētas skolu 1. Līdz 9. klašu skolēniem, kā arī visiem Jēkabpilī deklarētajiem bērniem un 1. Līdz 9. klašu skolēniem, kuri apmeklē citu pašvaldību izglītības iestādes. Tāpat pabalsts pienākas tiem Jēkabpilī deklarētajiem vidusskolēniem un Jēkabpils skolu 10. Līdz 12. klašu audzēkņiem, kuru ģimenes atbilst trūcīgas, maznodrošinātas vai daudzbērnu ģimenes statusam. Pagaidām nav zināms, no kura datuma tiks sākta dāvanu karšu izsniegšanu un kurā veikalā šīs kartes varēs izmantot. Par to informācija būs pieejama tuvāko nedēļu laikā. Savukārt vecākiem jāņem vairāk ir vairākas mērķa grupas, kurām jāraksta iesniegums, lai varētu saņemt dāvanu kartes. Sīkāk par to, kurām mērķa grupām iesniegums jāraksta un kurām nav, var lasīt portālā jēkabpilslaiks.lv.